mums rādīs savas prasmes Jurģis Kairis. Un mazliet vēlāk, nu unikāls notikums Spils lidlauka joslas vēsturē ir stāsts atgriezīsies pasažieru lainerēna, kura šeit nav redzēta gadus 30, jo, kā zināts, Spils aerodromā pasažieras lidmašīnas jau nelido kopš 1990. Gadu sākuma. Un jā, šodien Air Baltic Nacionāla aviokompānija ar savu lidmašīnu Airbus A220 nolidos tik zem, cik vien tas ir droši. Īstā vārda nozīmē tieši virs mūsu galvām lidos Airbus A220. Nu tādā aviācijas noskaņojumā kopā ar mums. Lai tā būtu ne tikai patīkami jūsu vēderiem un acīm, bet arī jūsu smadzenēm. Viens par Latvijas aviācijas vēsturi, kur ir ārkārtīgi bagāta, ārkārtīgi piepildīta un, diemžēl, šo brīdi nepelnīti aizmirsta. Galvenais mūsu aviācijas pasākuma mērķis un ideja ir atjaunot šo tradīciju un izveidot Latvijas Nacionālo aviācijas muzeju, jo mēs esam joprojām vienīgā valsts, kurai tāda nav. Vienīgā valsts Eiropā. Ieraudzīsiet info centri, jūs ejat uz aerodromu, tad pagājāt kreisajā pusē. Un jūs varat saņemt anketas. Šīs anketas jūs dienas laikā varēsiet aizpildīt. Kā lai zin, ko tur rakstīt tajās anketās. Tātad jūs redzat, mums ir vairāki lokatori ar informāciju, ar vēsturisku informāciju, ar kuru iepazīstoties, jūs noteikti spēsiet šīs anketas aizpildīt un atbildēt uz jautājumiem. Tāpēc es jūs aicinu droši piedalīties konkursā, paņemt anketas, apmeklēt stendus, vēsturiskos stendus un nodot aizpildīt anketas un uzvarēt iegūt savā rīcībā brīnišķīgu lidojumu uz jebkuru no Air Baltic galamērķiem. To dāvanu, ko mums sniedz šodienas brīnišķīgie piloti 40, gaisā celsies senās lidmašīnas. Es par šīm lidmašīnām, par katru no tām pastāstīšu jums tuvāk. Un vēl šodien ir tāda interesanta iespēja, kura agrāk nav bijusi. Jums ir jāpieslēdzās 88,1 FM frekvencē, ja jūs gribat dzirdēt visu labi jebkurā aerodroma nostūrī, jo skaņa mums ir tikai šeit, bet FM apraida pa visu aerodromu, un tad jūs dzirdēsiet to, ko es stāstīšu, es vai piloti, kuri nāk šeit un dalīsies ar saviem stāstiem un zināšanām un pieredzi, tad jūs dzirdēsiet to, jebkurā aerodroma nostūrī ļoti labā saprotamā kvalitātē. Jo pilotēt helikopteru, tā ir tiešām ļoti smalka un sarežģīta un atbildīga lieta. Un lidot ar helikopteru, nu, tie ir reti, kurš iemācās cilvēks. Ja vispār lidot iemācās reti, kurēs tad ar helikopteru vadīt un vadīt to droši un labi, tas ir vēl sarežģītāk, grūtāk un retāk. Un šodien, cik es saprotu, būs iespēja arī tuvāk iepazīties ar šiem helikopteriem. Iespējams, ka kara lidotāji jūs un robežsargi jūs varēs arī tuvāk parādīt, bet mums ir jāievēro pulcēšanās ierobežojumi, un tāpēc mēs arī šobrīd nevaram vārdus vaļā un nevaram būt visi iet klāt helikopteriem. Pusdienas 12:40, kad gaisā celsies senās lidmašīnas, tas būs nu, tiešām īpašs un vienreizais brīdis. Izmantojam mūsu šodienas sadarbības partneru piedāvājumu, pateicoties, kuriem faktiski šie svētki arī var notikt. Kāds izdevums pirmo reizi faktiski izdod šis darbs kā grāmata par līdz šim garāko tālidojumu pasaules vēsturē, kuru veicis cilvēks ar pašbūvētu koka lidmašīnu. Tā kā arī ārkārtīgi aizraujošs stāsts, info teltī šo visu var iegādāties. Un ja jums nav FM atskaņotāji, ja jums nav FM radio, tad jūs tos arī varat iegādāties
info telpī. Tev nav kā magnēta, kas nav, jāstāv magnēta, še? Davai gonko, būtu arī. Davai. Es šeit visi atpakaļ. Nu, dēļ? Nu, dēļ? Anis, kā kārtsāk, nu, vizuālā tu samu kartīnu dēļ, da, tipu, visuālā. Tur vēl ir? Citāts te.
Не, я не первый, я третий или четвертый. А, первый тебя. Вот тебе дело. Smile and wave. Мама, дай мне! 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 Мама, дай мне!